Sadarbība ar Krieviju, laikā, kad Ukrainā notiek karš, sabiedrībā tiek plaši nosodīta, taču tā aizvien pastāv, turklāt ne tikai privātajā sektorā. Pieaug Krievijas graudu imports un satiksmes ministrijas pilnībā kontrolētais LZ Cargo ir lielākais graudu pārvedātājs no Krievijas. Uzņēmuma peļņa kopš kara sākuma ir sarukusi, tomēr tā ar vienu ir salīdzinoši liela. Tieši graudi un graudu pārstrādes produkti veido vislielāko pārvadāto kravu īpatsvaru un vairāk nekā puse visu pārvadāto kravu 2022. Gadā nākušas no Krievijas un Baltkrievijas, liecina jaunākais publiski pieejamais gada pārskats. Līdzīgi skaitļi arī attiecībā uz eksporta tranzītu. Lai arī dati par pērno gadu vēl nav publiski pieejami, kargo vadība atzīst, ka uzņēmums ar Krieviju un Baltkrieviju sadarbību arvien turpina, kā līdz šim. Graudi šobrīd nav sankcionēti, un tās kravu grupas, kuras nav sankcionētas, LDZ Cargo turpina pārvadāt. Šogad īpatsvari ir tieši tādi paši. Pārvadājot Krievijas graudus, uzņēmums noteiktās sankcijas nepārkāpj. Tas ir jautājums par ētiku un sadarbību ar agresoru. Vairāki politiķi teikuši, ka tirgošanās ar agresoru valstīm nav atbalstāma, bet satiksmes ministrs, kā pakļautībā ir Latvijas dzelzceļš un kargo, ir paudis, ka viņš atbalsta, citēju, asiņaino graudu importa aizliekšanu, citāta beigas. Esot pēdējais laiks pārorientēties uz rietumiem. Es faktiski, atnākot ministra amatā, neesmu mantojumā no iepriekšējiem ministriem saņēmis jebkādas iestrādes. Man šobrīd faktiski pašam ir jāuzdod ministrijā no nulles veikt ietekmes izvērtējumu LZ Cargo aizliegumam nodarboties ar Krievijas un Baltkrievijas kravu tranzītu. Es vienlaiks esmu ievadījis sarunas arī ar saviem Igaunijas un Lietuvas kolēģiem. Es uzskatu, ka arī Baltijas valstīm ir jābūt koordinētai pozīcijai. Bet šeit, protams, arī dalību valsts Eiropas Savienībā nevar laipot. Arī LZ Cargo valdēs saka, Eiropai būtu jābūt vienotai. Šeit minēšu piemēru, ka, kā iemeslu minot ētiskus apsvērumus, no Krievijas kravu pārvadāšanas pirms vairāk nekā gada atteicās Igaunija. Tā šādu lēmumu pieņēma pati attiecībā uz savu valsts uzņēmumu, negaidot, ka Eiropa to liktu darīt. Sakritība vai nē, kad Igaunijas valsts uzņēmums no Krievijas un Baltkrievijas kravām atteicās, darbību un sadarbību ar Krieviju un Baltkrieviju tur pārņēma Latvijai piederošais LZ Cargo. Un tā valdes loceklis uzsver, Igauņi tagad ciešot smagas sekas. Es varu pateikt uz Igaunijas piemēru, ka Igaunijas nacionālais pārdātājs šobrīd cieši lielas grūtības, atlēž darbinieks, izpārdod savus lokomotīvus, pie tam lūžņos. Ministrs Briškens sola, ka vispirms ar datiem, kuros tiktu aplēsti zaudējumi, aizliedzot šo graudu pārvadāšanu, viņš dosies uz valdību, kā arī mēģinās pārliecināt Eiropas Savienības partnerus par to, ka šāds tranzīts un imports būtu iekļaujams sankciju sarakstā un aizliedzams. Visticamāk gan, ka šie lēmumi nenāks ātri. Vita Onstra, Tivoža Pickis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzijas sadarbībā ar Rus LSM.